Raidījums tapis sadarbībā ar SMS Kredit LV un Ramirent. Esiet sveicināti, dārgie futbola draugi! Turpmākajā pusstundā stāstīsim par visu aktuālo SMS Kredit LV futbola virslīgā, kur līdz čempionāta beigām ir palicis nedaudz vairāk par vienu mēnesi. Taču vēlamies arī atzīmēt, ka šobrīd norit futbola diena 2014, tāpēc aicinam jūs apmeklēt mājaslapu futboldiena.lv un skatīties, kas notiek tieši jūsu pilsētā, bet šodien raidījumā redzēsiet. Aktuālā spēle – Kurzemes derbijs, futbola klubs Liepāja pret futbola klubu Ventspils. Rubrikā Latvijas futbola stadioni aplūkojam Daugavpils celtnieku. Un futbola skolu brīvā stila sacensību pēdējā kārta, kur spēkiem mērosies futbola kluba Ventspils un Rīgas Daugavas jaunieši. SMS Kredit LV futbola virslīgas čempionātā ir aizvadītas 30 kārtas, bet palikušas 6, tāpēc piedāvājam jums skatāmāko vārtu gūma apskatu no iepriekšējās kārtas.
Vienmēr, kad spēlē Ventspils pret Liepāju, ļaudis mēdz dēvēt to par Kurzemes derbiju. Proti spēli, kurā ir ne tikai sportiskā, bet arī politiskā un geogrāfiskā nozīme. Citiem vārdiem sakot, kura komanda Kurzemē ir visspēcīgākā. Pēc šī raidījuma aicinām jūs skatīties 80. Kurzemes derbiju. Vai arī skatīties to klātienē, ja esat Liepājas tuvumā. Bet tagad, ko domā par Kurzemes derbiju pašas komandas? Latvijas futbola lielākais un vēsturiskākais derbijs ir starp Kurzemes spēcīgākajām komandām – futbola klubu Liepāja un futbola klubu Ventspils. Šodien, uzreiz pēc mūsu raidījuma, aizsāksies jau 80. Kurzemes derbijs, kurš šoreiz norisināsies Liepājā. Pilsētā, kurā ne tikai piedzimst vēži, bet arī talantīgi futbolisti. Taču Ventspils, kas ir Latvijas čempioni, nebrauks ciemos zaudēt, it īpaši zinot saspringto situāciju turnīra tabulā, ko uzsver arī komandas kapteins un vārdsargs Maksims Uvarenko. Ощущения самые такие, скажем, приятные, потому что сейчас в этом отрезке всё решается, да, и очень хочется победить второй год подряд и выполнить задачу и просто уйти с хорошим настроением, да, в отпуск. И моральные нагрузки, конечно, на вратаря больше, меньше физической по сравнению с полевыми игроками, да, и вот в этом плане очень, скажем так, большую роль играет еще физическое, да, состояние, потому что морально еще можно, да, как-то восстановиться после игр и подойти к следующим, а вот физически не всегда успеваешь, да, и большую роль играет, конечно, это и скамейка запасных, да. Viens no Ventspils trumpiem derbijā būs Albānis Ndoe Mujeci, kurš Latvijā jau spēlē kopš sezonas sākuma. Šis interesantais un smaidīgais leģionārs ir iemantojis lielu līdzjutēju uzmanību ne tikai savas izcelsmes, bet arī rezultatīvitātes dēļ. First season and before I don't think I score this goal because it's first season and maybe sometimes it's hard to adapt, but I adapt very fast when I come here and now I score 11 goals. I want to score more, but honestly it's good 11 goals because I don't play in every time in 11, you know, but now I want to play more to score, you know. And this They're friends. Mujeci arī atklāja to, ka sezonas noslēgums ir ievērojami grūtāks par sākumu, kad Ventspilī viss gāja no rokas. When we start first championship, we think we don't have rival, you know. We play 14 games, we win 14 games. And after something changed, you know, but now it's very hard. It's like all team is same level, you know. Now don't have like before, maybe only Jurmala is this balance, but other team is like same because if you see first, it's easy to win. We win, for example, Meta, we win the first three games, we win, I don't say very easy, but we win more easy. But you see this, the last game is very difficult to win. Also, Daugo Riga, now all team want to get points. Pēc Ventspils kapteņu Varenko vārdiem, gaidāmais Kurzemes derbijs nav tikai kārtējā spēle kalendārā. Šo spēli gaida visi. Мы все ждём с нетерпением этой игры, да, мы наверняка знаем, на каком бы месте ни находился Ventspils, Лепая на каком бы месте ни находилась, да, как бы команды ни назывались, да, это всегда будет очень интересная игра и невероятно сложная. We must get point, but it's like derby and all people speak about. And first game when we lose, it's in also it's in Liepa. And for this, it's very important that we must work hard and play hard to change this and to get 3 points. Because for us, it's very important to get 3 points because we want win championship. We are not for second place. We want win championship. Maksims Uvarenko visai atzinīgi vērtē Liepājniekus. Komanda Liepa, она всегда такая азартная, да, они особенно против Ventspilsa, да, я не помню, чтобы команда Лепа играла плохо или, да, они всегда бегут, они всегда такие настырные. В этом году плюс еще у них, скажем так, сейчас такой сплав коллектива, и есть опытные игроки, есть молодые игроки, и это очень интересная команда, да, и я даже считаю, что они могли бы быть повыше, да, в турнирной таблице, но тем не менее, это, пожалуй, одна из самых тяжелых игр этого сезона будет.
when you play derby points, it doesn't matter. Maybe you are last and it's first. It doesn't matter. In derby, everything is 50-50, you know. It must who need to be patient, you know, to keep calm and to play good. Because in derby, every time it's like this, it doesn't matter points. You know, maybe you are last, but you can win because it's derby and nobody knows result. But we must work hard and we are, you know, we are like... We are one step before because we are four champions, you know, and we need to must win. Maybe pressure is in us, you know, because we need must win, you know. Mediju uzmanība Liepājas un Ventspils spēlē nav nepamanīta arī Liepājas komandā, kur galvenais treneris Viktors Dobracovs atklāja kādu interesantu novērojumu. Viņš tā varbūt ir kaut kā uztaisīts, pavisam tā uztaisīts, kad jau... Sportists, futbolists, viņš nav jānoskaņo tai spēlē. Treneriem viņi pats, tu jau pats tā spēle tuvojās katru dienu, teiksim, svētdien, jā, nāk katru stundu, jau skaita, jau futbolisti gaida to cīņu, lai iet cīnīties. Kāpēc? Tas tā ir iegājis, kad tur maksimāli cilvēki izliekās to grūti ir atbildēt. Varbūt tas ir atkal ar palīdzību uztaisīts ar presi, ar televīzijām, jā, kad... Ka tomēr tās divas komandas Liepāja un Ventspils viņi ir savest tā, kad kaujinieciskai cīņai vienmēr ir jābūt. Kā, nu te Kurzemes derbijs patīkam, vismaz jau var redzēt internetā kaut kādas, kaut kas notiek, tur jau runā par to spēli patīkam, kad ir kaut kāda tāda ažiotāža un tas viss futbola nedēļas nogalē, tā kā, nu, svarīga spēle ļoti gan priekš mums, gan viņiem, tā kā vēl jau interesantāk. Tiešām divi Latvijas tādu granta, kā Liepāja un Ventspils ir. Vienmēr tās spēles ir bijušas interesantas. Plus jau tagad no turnīra tabula viedokļa Ventspils nevar atļauties zaudēt, mēs nevaram atļauties zaudēt. Jo abiem kaut ko vajag, viņiem vajag čempionu titulu, mums vajag cīņa par trešo vietu, mums punkts arī vajag. Nu jā, es runāju arī ar citiem spēlētājiem, visi ir gatavi atdot visu spēku tagad svētdien, jo uzvarāt to spēli, mēs ļoti liels iespējas pavaram sev uz trešo vietu. Komandas kapteinis Denis Ivanovs noliec to, ka komanda šai spēlē gatavotos īpašāk nekā uz citām. Нет, ну подготовка у нас ко всем играм одинаковая. У нас работаем по плану, который составляет тренер и каких-то специфической подготовки нет. Мотивация может быть все-таки это как по латвийским меркам это наше дерби, и как я думаю, мотивация все-таки немножко даже ну, как сказать, не произвольно, но она все, это все-таки Ventspils. Liepājnieki, gluži kā Ventspilnieki, izsakās ļoti atzinīgi viens par otru. Un tas nozīmē, ka abi pretinieki viens otru spēkus apzinās, un vaļība visticamāk šajā spēlē nebūs. Viennozīmīgi tas ir pieredzējuši sastāvs, jā, pieredzējuši spēlētāji ar komplektāciju uztaisīt tāda. Ir dažādas puses, mums ir tikai, var teikt, jauniešu pārsvarā, mums ir divi, trīs jāpieredzējuši, var teikt, aizsargu, un tas arī viss. Viņiem ir pieredze, viņiem ir vairāk meistarības, tai pašā ziņā, kad vot, viņi ir vecāki un pieredzējušāki. Tā kā es domāju, tas ir viens no trumpiem, kas viņiem ir. Ну, так тяжело кого-то выделить, но сильная атакующая линия там, во главе с нашим липачанином Гиртом Карлсоном. И, ну, я думаю, что опасность стоит ждать там, от любого игрока. У них и хорошая защита, габаритные ребята, что будет для нас проблема на стандартных ситуациях. И полузащита, там, и Жигаев, Юра. Ну, я думаю, что у них в каждой линии есть свой лидер, от которого стоит ждать опасности, не только от них. Там надо присматривать за всеми, даже за тренером. Viņiem ir tā pieredzējusi komanda. Viņiem komanda daudz gadus kopā jau spēlējuši spēlētāji. Un viņiem tas kodols, laik tas sastāvs viens tāds pats, tāds nemainīgs ir. Un visiem spēlētājiem tagad pieredze uzkrājusies un tā. Un viņi arī viņi spēlē nu, sabalansēt, tā kā viņiem nav tā. Tā kā viņi izskrīt no spēles vai tā, viņas grūti noķert arī uz kādiem pretuzbrukumiem, varbūt tā, un, jo viņi spēlē kompakt un tā. Viktors Dobracovs savā spēlētāja karjeras laikā ir piedalījies ļoti daudz Kurzemes derbijos,
tāpēc jautājām viņam par to, kuri derbī ir palikuši vislabāk atmiņā. Skaidrs, viens no tiem, kad mēs Liepājā kļuvām par čempioniem, ja, Metalurga laikos, Ventspilī 5-1, ja, kad kaut gan mēs tur varējām, vēl bija vairākas kārtas mierīgi tur it kā nospēlēt un kaut kur vēl mājās būt vinnējuši mierīgi un palikt kļūt par čempioniem, ja, bet nu, bija tas, ko mēs runājam, kad derbijas, kad tai spēlē noskaņojas un tur mēs kļuvām par čempioniem, ja, un vinnot 5-1, ja, tad tā spēle, teiksim, ir ļoti daudz ar Ventspili. Tās spēles ir bijušas, kad mēs esam 3-1 vadībā, 4-3 zaudam, ja, ir šito tribīnu atklāšana tieši bija, mums ar Ventspili te bija spēle, mēs es atceros 91. Izrāvām, ja, bija atmosfēra fantastiska. Tā kā ir ļoti daudz tās spēles var atcerēties. Pagaidām uzvaru bilance ir Liepājas labā, proti 34-26. Vēl 19 spēlēs ir fiksēti neizšķirti. Tas, kā noslēgsies 80. Kurzemes derbijs, skatieties jau uzreiz pēc mūsu raidījuma, un mēs apsolām, ka garlaicīgi nebūs. Daugavpilī ir divi stadioni, kuros pēdējā laikā ir notikušas SMS Kredit LV futbola virslīgas spēles. Viens no tiem aizaug, bet otrs atrodas pilsētas centrā, kur notiek treniņi, spēles un citas aktivitātes. Šis stadions ir ar kolorītu nosaukumu Celtnieks. Šo stadionu par savām mājām sauc BFC Daugavpils un Daugavpils Daugava komandas. Ekskursijā pa stadionu mūs izveda pats Nauris Mackevičs. Šis sporta komplekss Celtnieks jāsaka, tas nav tikai futbola stadions, tas ir priekš padomju laikiem 80. Gada sākuma, tas bija diezgan vērienīgs komplekss ar vairākiem baseiniem, ar trenažieru zālēm, ar dažādām tur deju zālēm un tam līdzīgi. Un tajā laikā tas skaities ļoti moderns komplekss, bet nu, laiks, protams, iet jau vairāk nekā 30 gadi pagājuši. Un šobrīd situācija strauji ir mainījusies. Šobrīd jau šis komplekss it kā ir novecojis, bet tas ir stadions, tiešām pilsētas stadions, ko arī daudz dēvē, ka tad, kad spēles notika vēl Daugavpils Daugavas stadionā, un kad šogad visi uzzināja, ka BFC Daugavpils visu mājas spēles aizvadīs Celtniekā, tad bieži gadījās dzirdēt, beidzot futbols atgriežas pilsētā. Celtnieks stadions agrāk bija dabīgā saguma laukums, taču ne ar īpaši labu slavu. No agrāk šo laukumu strīdzi saukāja par kartupeļu lauku. Tas tā bija klasika un katrā presa konferencē tika runāts par to, ka šeit nav iespējams spēlēt. Un 2011. Gadā tika nomainīts šis segums uz mākslīgo. Seguma ļoti augstas kvalitātes, daudz pozitīvas atsauksmes gan no futbolistiem, gan ne tikai futbolistiem, jo šeit notiek arī dažādi citu sporta veidu sacensības. Tāpat elektroniskais tablo. Pirmo reizi Daugavpils eksistencē futbola stadionā ar elektroniskais tablo. Tā ir liela sensācija un īstenībā neviens neticēja, ka tas kādreiz šeit varētu notikt, bet šogad tas notika. Daugavpilī ir divi stadioni, taču Daugavpils Daugava savas mājas spēles vairs neaizvada savā stadionā. Varbūt daudziem vēl nav zināms, bet nu, Daugavpils Daugava stadionā tiezin vai vēl kādreiz mēs redzēsim futbolu. Es domāju, ka visticamāk nē, jo šis te stadions ir jau nolaists tā, ka diezin vai kāds būs gatavs ieguldīt līdzekļus tajā, lai atjaunot to. Un tik tiešām, dienā, kad mūsu filmēšanas grupa viesojas Daugavpilī, futbola kluba Daugava stadionā savas mājas bija radušas vairākas putnu sugas. Un šķiet, ka vienīgie skatītāji, kas nāk uz šo stadionu, iespējams pēc profesijas ir ornitologi. Galu galā, Celtnieku stadionam pār šo Daugavas kluba stadionu priekšrocība ir atrašanās vieta. Šeit, šajā rajonā, tiešām šis stadions ir ļoti nozīmīgs. Ļoti daudz bērnu nāk paspēlē šeit bumbu un, principā, arī, lai arī oficiāli tā it kā nedrīkst darīt šeit. Ir tik jāmaksā nauda, lai trenētos, bet nu, vadība arī bieži vien piever acis un vienkārši ļauj bērniem šeit arī paspēlēt. Ļoti daudz meitiņu starcīt pēdējā laikā arī nāk no vietējiem apgabaliem tieši. Bet kāpēc stadiona nosaukums ir Celtnieks? Lai padomju laikos, principā, nosaukuma dažādība nebija diezko liela. Tā Daugava, laikam, Vārpa, kad parādījās šis sporta klubs un aktualizējās tā visa sporta kluba darbība 80. Gados. Un Celtnieks tā arī, man liekas, tā bija klasika, praktiski katrā pilsētā ir arī šāds stadions. Ieskatīsities tur tālumā uz šīm tālajām sienām rakstīt zdarovie visumu gorodu. Un šeit visas agrāk sienas, un es biju šādi apzīmēts ar dažādiem padomju lozungiem. Ja raidījums sākumā jau stāstījām par Kurzemes derbī, tad Celtnieku stadions arī ir liecinieks derbijam. Proti, jau īstenis Daugavpilī vairākas reizes ir sakritis tā, ka pilsētā ir divas komandas. Kā piemēram šobrīd,
kad ir bērnu futbola centrs Daugavpils un Daugavpils Daugava, kas ir divas pavisam atšķirīgas komandas. Un, protams, vēl spilgtākā ir Daugavpils derbijs. Pirms apmēram 10 gadiem, kad spēlēja Ditons ar Dinoburgu, kad Ditons tika virslīgā un ļoti plašu reklāmas kampaņu veica un nebija vispār brīva vieta stadionā. Nu, šeit ir 1800 šajā galvenajā tribīnē, nu, vēl apmēram 200 pārējās vietās. Bet tad bija visas stāvvietas aizņemtas, vispār nevarēja stadionā ieiet. Un tā spēle paliks man spilgti atmiņā, un kas bija kurios, es man liekas sēdē šajā pašā sektorā īstenībā tajā spēlē. Un Ditonam bija arī tas te viņu bebrs, tāds simbols kā kluba staigājošais bebrs, kurš visu laiku mēģināja šeit uzkurināt publiku. Viņš runāja ar megafonu, bet Ditons, lai arī veic lielas reklāmas kampaņas, viņu īsti nemīlēja, jo tas bija jauns klubs un tradīcijas bija Dinoburgi daudz lielāks. Un tas bebrs, laikam, īsti nezināja, ka tas bija arī Dinoburgas fanu sektors pārsvarā. Un tad galu galā visur, kur staigāja bebrs, bija visur kieģeļi un akmeņi. Jo vienkārši skatītāji uz viņu mētā ir visu, kas bija par rokai, kad viņš kliedza: "Čia pat dzeržu našu komandu, kakuju komandu!" Un tad visi viņu apmētā un pēc spēles es gāju pa šo skreci, nebija principā brīvas vietas, kur paiet, visur bija akmeņi. Nauris Mackevičs pierādīja to, ka Latgalē dzīvo viesmīlīgi ļaudis un izved mūsu ekskursijā pa Celtnieka stadiona galveno ēku. Šeit ir mūsu lielās komandas, var teikt, ģērbtuves, kuras, par ko daudzi nezin, cerams, ka Zagļi neskatīsies šo video, bet atslēgas, laikam, ir tikai divas, tikai mūsu komandas treneriem un nevienam citam nav pieejas vienkārši viņam. Tur mums ir liela telpa video seansiem, veļas mašīna, vairāki dīvāni, ģērbtuves, dušas, bet nu vizuālais skats arī nav tas labākais, kā jau teicu, daudz kas ir novecojis, bet nu tur principā uzturās tikai lielā komanda un tur glabājas viss mūsu dārgais inventārs, tā ka cerams, ka viss būs kārtībā, tur ir vienīgā vieta, kur laikam ir pat apsardzes sistēma uzlikta visā šajā stadionā. Galvenā ieeja uzreiz izvēle vai nu baseins, vai nu laukums, vai arī augšā viesnīca. Principā tie ir trīs punkti, kas arī šeit ir aktuāli palikuši šajā stadionā. Šādi izskatās vieta, no kurienes tiek kontrolēts tas, ko redz skatītājs no malas. Tas ir tablo, mazā pults, skaņa aparatūra. Viss ļoti vienkārši, bet viss ļoti labi strādā. Un šeit ir ļoti daudzas vēsturiskās relikvijas, kas man personīgi vienmēr patīk. Pastāties, kādas foršas vimpeļus agrāk dāvinā 95. gadā par otro vietu Latvijas futbola virslīgā. Ja sekotu šajieni, tad šī ir vieta, no kuras strādā stadiona informators. Šeit atrodas sporta centrs komentētājs. Man no šāda balkona viņš arī stāsta par to, kas notiek. Principā šeit atrodos arī es spēļu laikā. Un pavisam netālu blakām ir arī vēl viens balkons, tur sēž VIP skatītāji, inspektori. Nu, tas, laikam, arī viss. Gaidām jūs Daugavpilī. Stadions Celtnieks jūs gaida. Vizuāli skaisti, mājīgi. Daugavpils ir skaisti pilsēt. Mīliet futbolu! Un tagad mūsu rubrikas – futbola skolu brīvā stila sacensību pēdējā 5. kārta, kur savā starpā tiksies Ventspils un Daugava Rīga jaunieši. Mani sauc Austris Sprukulis un balsojiet par mums. Mani sauc Mārijs Bitte. Un es ceru, ka jums patiks mans freestyles. Mans sauc Mātiņš Piķels, balsojiet par mums, un mēs esam labākie.
Sveiki, mani sauc Aivars Ems, un es spēlēju Jurda Cenko futbola skolā Alberts. Un par mums jābalso, jo mēs esam dublieru čempionātā jaunākā komanda. Mani sauc Kristaps Liepa, spēlēju Jurda Cenko futbola skolā Alberts. Un par mums jābalso, tāpēc, ka mēs esam vislabākā komanda. Sveiki, mani sauc Rihards, es spēlēju Jurda Cenko futbola skolā Alberts. Un par mums ir jābalso, jo mums ir asi elkoņi. Tagad, dārgais skatītāji, tev ir jādodas uz Futbola virslīgas mājaslapu un jābalso. Balsot varēs 10 dienas, un visvairāk balsu iegūsī komanda tiks nākamajā kārtā. Mūsu 11. Vani labvirslīga raidījums ir galā. Tiekamies jau nākamajā raidījumā. Sekojiet līdzi futbola aktivitātēm un skatieties Kurzemes derbiju. Visu labu! Thank you.